Aizputes mūzikas skolai šis gads aizsācies ar labām ziņām, kas saņemtas no Kazahstānas Nursultanas pilsētas. Decembra nogalē skolas kolektīvs izlēmis piedalīties attālinātā starptautiskā konkursā, kas norisinājies janvārī un ko organizējusi starptautiskā festivāla kustība Astana Stars. Kāpēc mēs piedalījāmies? Mēs piedalījāmies, tāpēc, ka atsūtīja mums šādu pieteikumu, nolikumu. Nu, es viņu izlasīju, iepazinos ar šo nolikumu un domāju, kāpēc neizmēģināt arī mūsu audzēkņiem veiksmi un piedalīties šādā attālinātā konkursā. Jo, nu, ievērojot arī visus valstī tābrīž epidemioloģiskās situācijas kārtību, mums ir dažādi ieraksti, gan bija korim, gan akordeonistiem, gan citam instrumentālistiem. Un izvērtējot nu, šos ierakstus, arī, es domāju, kāpēc arī nepieteikt. Konkursam tikuši iesūtīti video ieraksti dažādās vecuma grupās un kategorijas, ko vērtējusi profesionāla žūrija. Grand Prix diplomu saņēma Aizputes mūzikas skolas koris un solisti Meldra Vītola. Korim bija šis ieraksts jau mazliet senāks, jā, jau no februāra mēneša, kad kā, jo pēc tam jau arī, kā saka, šī epidemioloģiskā situācija neatļauja vairs korim pulcēties kā korim, bet tikai individuāli notikt stundas varēja. Un arī no pavasara, jā, kad bija šis attālinātais mācību process un tātad bija ieraksti no mācību koncertiem. Un arī no šī gada, kamēr mēs vēl varējām tikties viens pret vienu. Un tad arī pārsvarā mēs filmējam, jo mēs arī tā darām, kad mēs nu, uzfilmējam un arī komisiju tātad pārsūtam viens otram un varam izvērtēt un ielikt arī atzīmi, ja nepieciešams. Arī pirmās kategorijas diplomi ir nu, jaunākajā grupā vecumā līdz 7 gadiem mūsu citam instrumentālistam Ikaram Runģim. Un viņa pedagogs ir Ikars Runģis, tā kā varētu teikt juniors un seniors. Un tālāk arī pirmās pakāpes diplomas ieguva akordeonists, kurš sagatavoja Kristīna Brāža pedagoģe un piedalījās tātad meitenes Arta Agrita Ziemele un Zane Mellupe. Nu, tā kā tur bija arī paredzēta arī duetu grupa, tad arī Zane un Arta arī muzicēja duetā un arī iegūšo pirmās pakāpes diplomu. Nu, kora pedagoģe ir Arta Kangizera
Un solisti Meldri Vītoli sagatavoja pedagoģe Sandra Straziņa. Gribam teikt arī paldies audzēkņu vecākiem par atbalstu šajā visā organizēšanas procesā. Jo nu, tas nemaz tik liekas tā aizsūtīt un tas viss tā ātri un tā, kā saka, bez jau kādām problēmām. Bet nu, tā jau gluži nav. Jā, diezgan mums arī kamēr viss nosūtīšanas lietas un kamēr viss sakārt un atbildes, kamēr sagaidījām rezultātus. Tā kā tas arī aizņēma diezgan laiku, tāpēc paldies pedagogiem, paldies audzēkņiem, paldies vecākiem. Svēles aizputes televīzija.